Jā. Labdien! Ceturtā epizode šī ir. Labdien, ceturtā. Labdien, reāli pilnīgi. Lielais preteklis jūsu ekrānos. Palikpaurainais, viņam lūpas ir nogriezts. Jūs paskatieties, cik viņš kroplīgs ir. Man liekas, viņš skābedzē, tāpēc viņam nav lūpas. Fū. Mūs ar mais vedējs. Viņš ar tam skavām ir saskavots, paskaties. Redzi? Jā. What the fuck? Viņam vienkārši skavoja klāt musermais. Un tā sirds zona viņam arī, what the fuck? What the fuck? Pretīgais, reāli pretīgais koplis. Bet neko darīt, mums viņš būs jāatspārda un es nezinu, vai šajā sērijā to mēs, protams, noskaidrosim. Karoče, katrā ziņā. Pagājušajā reizē kas notikās? Pagājušajā reizē mēs ielīdām kaut kādā kanalizācijas šahtā un tur zivīveidīgais bomārs bija. Jā, divkājainis. Jā, bet tā būs fikso. Es pārspēlēju pa jaunam, tāpēc jūs nejautājiet, kur hīls uzradās pēkšņi, ja? Pagājušajā šis ir īstais saves vai nav? Un kaut ko es vēl izdarīju. Un es to zivīveidīgo bomāru nošāvu. Jā. Takšto viņš... Viņam to... nu tā arī pārbaudīsim. Un to nemesi. Tur rakstīja komentārā, nu, ķipa tad, kad tas mucas uzspridzināja pirms šahtā iegāja. Nemesis nodropoja čestu, jā. Nu, tas nebija vidikā mēs paskrējām viņam garām. Bet es saku, es pārspēlēju un viņš čestā nodropoja. Rekur. Stāk priekš shotgun rekur. Šito viņš man liekas nodropoja. Tā lūk! Jā, tā jūs esiet apdeitot šajā situācijā. Jā, un tā, te grenade launcherim jābūt. Tagad jāiet pa galvu, ķipa. Jo nu tālāk nav zināms, kas notiks. Nu nav zināms, bet nu uzzināsim. Games čo tā baigi klusējis ir mums. Tātad zivi bombs ir mirs. Nu jā, it kā viņam būtu jābūt beigtam. Tas ir tas toč... Jā, re, kur ir tas lops? Stulbens. Pašķīdi tā kā tāds svolič. Stulbavi skumri, jo. Fīz. Tur vēl viens ir. O, tās ir mušas. Es domāju, kas tas tāds, kas tā skaļi ir mušas. Ok. Jā, bet nospiediet laiku pogu, ja jums interesē, ja jūs gaidiet, abonējiet kanālu, čaneli, ko reku vēl viens, skatāties taktiku, kā pret viņiem ir jācīnās, ja tur misters Lauris teica, ej, tur ar shotgunu vajag. Redz, cik easy viss notiek. Viņš reāli ir ļoti viegli nosūtams. Jā, vienkārši atkāpies un pa to muti viņam. Nu, protams. O, redzēj. Tas bija critical strik. Davai. Hopā! Un viss? Un tas ir viss? Jā. Tik viegli. Un nevajag nekādu shotgun lodes tērēt, johaidī. Un viņam tas sāp, ticiet vai ne? Viss. Ja iešauj viņam vairākas reizes mutē, viņam sāp. Un kā redziet, viņam patiešām sāp, jā. Tā, ka viņš nomirs, nu, tāpēc nomirs. Jā. Pozitīvs ieteikums šaujiet šajā spēlē. Man ir nojausma, ka šitais vedīs uz police station. Kur tagad varētu šite varētu? Nojaut, ka šis vedīs uz police station. Jā. O, pački! Četras lodes, labi. Suver's workers notes. Tā, paldies. Kā, piemēram, otrajā daļā Leos gāja promējot no police station caur sores, tu domā, ka tagad otrā daļā. Nu jā, varētu varbūt tā būt, jā. Okay. Gunpjauder. Okay, labi, tas ideja tāda. Ja tur teica arī, ka Dacherenā gunpowder ir, tāpēc var lodes taisīt. Wow. A, tevi es negaidība. Ej, tu, ko tu divs? Es negribu viņu šaut. What the fuck, lodes nav. Bet garām laikam nevar tikt viņa. Bah! Sūdainies. Davai, fiz! Davai, critical vajag! Vai critical? Kas notiek? Nu jau vēl viens, what the fuck, es darālu, viņš nevar panāk. Ej, kur tu beidz? What the fuck? Ko tu lej? What the fuck?
Ko man joko tagad? Viņa jau leģit risinājās. Tas ir bēdīgi. Nu! Da, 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 nu. Hopā! Da, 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 pa! Ok, varbūt vēl izsatājās. Mirsti, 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 trī. Sūdienis. Tu esi izcept zivs, lasies apakai mājās. 21 lodi palika. Jā, nu tas ir bēdīgi. Jā. Tāpēc... Bet ar tiem gunpowderiem es neatceros, vai viņus vajag taupīt tos parastos. Flame rounds, nezinu, ko tas nozīmē. Diezko, jā, godīgi grūti, jā, šis tais saprast. Jā. Oh, tad nozīmē flame rounds. Zini, to, ka LOL spēlējot flame nozīmē ķipā nolamāt. Zināji to? Ā, jā. Tad ar nolamāt slodas, un es zinu, tev izšķētu nolamāt. Ai, what the fuck? A kā te tikt var? Tur bija treps. Treps bija tā. Oh my god, tu nigēriet. Tu reāli pateici to. Tu reāli pateici to. Pohuj. Kaj grādē gunpowder. Pagaidiet, man vajag pamučoties. Manējā, jā. Nu, sorry. A kāpēc ledus skapī gunpowder? Wow. Okay. Man vietas nav vairāk, what the fuck? Reku, herb. Bet var atrast vietu. Pakaļā iebāst vēl viens parastais gunpowder. Vieta ir, jā. Doj, atslēdzam šito vaļā. Magnums, es nezinu, bazooka. Explosive A. Ei, tas, okay. Tas laikam bija labs. A love letter. Interesanti. Nu diezgan vientuļā laboratorija šitam čuvakam bijusi te. Pa zemes, pagin notek ūdeņos. Arī. Nu, okay, nu, es nezinu. Ponts nākad bija tikai pēc lūta uz šeien. Vai arī, kas tas? Green herb, okay, gunpowder explosive. Ah, viņš lūtu pat rāda man, what? What the fuck? Karoče, jāiziet jā, uz čestu, Jokaidi. Uz čestu, tikai nevajag aizmirst, ka tur... Tajā kakūdenī tur vēl trepīts bija. Ej, tas nevar būt, ko tu tīrs? Oh, kā tu man iesities, es bet dodžoju, what the fuck? Kur jāiet, kur jāiet, kur jāiet? Es tāds mēs pa kreisi. Čista zini. Oh my fucking god. Bija īstenībā pa labi jāiet. Viss no sākuma nevar būt, what the fuck. Ko? Reāli vienā reizē apēc. What the fuck? Kāds pats tad šautās zīvis ir? A nē, viņš šitajā vietā... Tā, es battery pack dabūju, tāpēc viņi uzspawnojās. Ej, tu karāči laikam jāņem shotguns ārā. Problēma ir tā, ka... O, nē, man ir 8 lodas shotgun. What the fuck, 2 gābali pa ceļam. Jā, nu tāpēc ir jāpaņem. Tāpēc, ka es nevaru nešaut, jo man atpakaļ te būs jānāk pēc lūta. Tā, kur tas kakainais izliks? Te pa labi kaut kur. Izlēks viņš tītur šajā sākumā. Davai, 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 davai! Davai, ver mut vaļā, jop, cik miziņi! Davai, bams, motherfucka! Bams, motherfucka! Viss? Niku jā nav viss. Sēdies biksēs ar critical strike. Visā! Ko tu dies? Man likās viss! Blīt, tu sūdainis! Ko? Kas pa sūdu? Ej, nebeidz! Un resetojās visu. Lauris teica strīmā divas lodes no shotgun. Ko? Krič, Laurim bans jādod, what the fuck?
Opalis dēļ. Kāds sakars? Wow. Divas shotgun lodas un astoņas handgun lodas. Deviņas. Tagad vērgās. Karoči, es uzreiz skrienu pa labi, es pat necentīšos viņu šaut. Šis būs lēcējis. Fū, paldies Dievam, okei. Okay. Cerams, ka viņš nespalnos uz citā vietā, protams. Fū, okei. Okay. Ar vienu ēdienu zivus apēdi. Tātad, paga, mēs tad varam divus gunpowderus samiksēt, laikam, high grade. Es ceru. Nu jācer. Man liekas, ka tas dod magnumam lodis. Nu paskatīsim. Pagā, kur bija tie ten files? Crafting guide. Tā gun magnum ammo, jā, divi high grade. Ok. Divi parasti ir handgun ammo un shotgun shells gunpowders plus high grade gunpowder. Okay. Takšu to visticamāk, jā, vajag tērēt parastas gunpowders. Jo, nu, es netērēšu high-grade gunpowder priekš shotguniem, what the fuck, es idiotam jābūt, no, jābūt ir sunim jābūt. Reāli, tapešu laizītājiem. Jā, reāli. Kā var laizīt tapešu? Nu, davai, tas sataisam, jo man ar lodēm tā pašvaki pagāja tā. Jā, bišķi ir nākos ziltiņš šaukam. Nu, davai, kā magnumam lodis izskatās. Četras! What the fuck? Ok, to mēs taupīsim. Ko var iesākt? Uzspridzināt māju droši vien, jo no magnums ir opi ierodas. Nā. Un... what the fuck, cik daudz ir? Te var šaut un šaut, bet skatās reāli tāpat tam iztērēsies. Tik ātri, ka liksies what the fuck, tikko uztaisīt. Nu var jau vēl vienu uztaisīt. Reku. O, oh. Paga, es nepaņēmu? O, oh, nepaņēmās. Un viss? Viss, 60 lodes atpakaļ. Reloadot tikai vajag vēl. Cerams, ka no epizodē pietiks. Jā. Un saglabāsim uzreiz tad game. Un paldies, ka skatījāties. Paldies, ka skatījāties. Tiekamies šajā pašā epizodē. Jau, jau, what's up. Jā. What the fuck, nerekordojās. Pajokam. Jauk, cik mīzīgi nerekordu. Nu, ko pagais visu atlika? Fuck, tā baterija milzīga. Nu, labi. Man liekas, tur nebūs tik daudz aitemi. Nu, tajā istabā lēba. Ja, nu, tur heels bija. Kaut kas vēl tur stāvēja. Ah, explosive powders. Okay, takš tu to savāksim. Idiots neuzlēc tik vēl. Mēs pa ceļam... Nē. A, varbūt tur kaut kas ļauns būs tagad. Jā. Skaisi iet RP igrāt. Ok, forši. Malets. Nespēlējiet RP cilvēki. Tā. Te nekas, ok. Šī te būs kaut kas. Te būs shotgun lots 4. A, jē? Liekas, te gunpowders bija. Jā, explosive. Ah, explosive. Un te bija šādi gan. O, nu, tu parastis gunpowders? What the fuck? Love letter. Nu, ko, tad te laikam viss ir, ja? Hieter, nu, kaut green herb. Aiz muguras. Ah, stūrī paslēpjas. Reāli pietika visam. Gandrīz. Nu, un tagad var aiziet uz turieni, bet nu, es ceru, ka tur lūts nebūs. Man liekas, ka tur būs Artjomovičs. Nu, tas ir lielais ļaunais. Labi, ka ne mazais. Es domāju, ka nu liekas ārā to līdz zivs lielā. Nē, nav te nekas. Kāpēc? Es nezinu. Paskaties augšā. Visticamāk, tur tas būs. Nākotnē. Nu, neko darīt. Nu, nevajag ar. Paldies Dievam, ja godīgi. Nu, man jāiet līdz čestam atkal. Jā, un tu no turienes liekas ārā. Nē, tur neliekas ārā vēl. Pagaidām. Nesapriecājies. Labāk veicam, es vēl joprojām nesapēc, kā viņai nav
Nu, ka viņai spiež iet pa sūdiem un mīzeļiem. Tā, šito prom, šito prom, šito prom. Šito te, trīs sloti ir. Bateriju arī iebāzīsim un uzreiz divi atbrīvosies. Tā, saglabājam vēl vienreiz un skrienam. Trīs granātas ir tas jāatcerās. Ja nu gadījumā sūdainais uzrodās atkal. Stūdens. Aptītais. Kas? Nu davai, lec ārā, svoleč. Nu kasi? Kasi? What the fuck? Hava! Kā kritisko dabūja mutēs sūdainais tāds. Davai! Tātad šitos viņi aizvietoja ar oriģinālajiem. Nebūs. Ar oriģinālo to worm boss, kas ir diezgan stulbi un bēdīgi. Jā, ja es teikšu tā, tas worm boss būtu bijis biedējušāks, ja viņš tāds vietas, ka viņš spietu šito. Jā. Tev mikrofons, man liekas, paklusi ir, es nesaprotu. Jā, that's what tu nezini, jā? Nu, man austiņas ir spilnīs, tas viņš teica. That's what it is. Ui. Kaut kur vēl nevarēja to bateriju iebāst? Gadījumā tur nevarēja? Atpakaļ. Tur pat tikt vairs nevar. Tur noslidēja sākumā un tikt vairs nevar. Jā. Man liekas, kaut kur vēl bija spots, kur šito bateriju varēja bāst. Un tas visticamāk optional, nu, kipa secret. Un tad var uzspawnot bossu. Nē, tad var magnum dabūt. Jā, paļu bomu tur atpakaļ bija. Un tur tikt nevar. Tā, nu ko. Jauns spots. Nezinu, kas te būs. Ej, tu šitu dīlēs, what the fuck. Šite? Ok, atslēdzām shortcut. Ej, prom no manis. Kur iet tā, pa tur pa kreisi var, šite var atslēgt. Bateriju vajag. Ir jābūt sunim, lai viņu šaut nost. Nu, slimam cilvēkam ir jābūt. Vienkārši lodas tērēt ārā tā. Viss pīs, brāl. Nābaga zivtiņa. Nu, pa joka, ja godīgi nav nābaga, pats vainīgs. Vā, paliec tur, kur tu paliec. Oj, what the fuck. Oj, varbūt vajadzēja šaut. Oj. Un tagad es esmu šita. Tā, kur iet labāk? Te bateriju vajag, jā. Daudzās vietās vajag baterijas skatās. Jā, battery pack. O, tas ir sākums! Pats sākums, jā. O, what the fuck tad? Tad ir atrast kaut kāds shortcutiš. O, what the fuck? Friend. Šite jātiek ir. Un te ir slēgts. What the fuck? Okay, es sapratu. Moši to bateriju var izņemt ārā? Būt labi, ja varētu, bet... Bet man likās, ka nevar izņemt viņu. Bet tā, kur es vēl var dabūt, te viss ir izpildīt. Nu, re, kur šite man jāiet ir. Bet te vajag battery pack. Nu, labi, ne, es nezinu, ar... Fuck. Jā, tas vienīgais, ko es varu iedomāties, pamēģināt izņemt ārā. Ej, tas ir dīst! Palāk. Jo šī te shortcut attaisīja, tā kā šito man teoretiski nevajag. O, var izņemt! Izņem bateriju? Pisas tur.
Fu, kā tu runā. Uj, tāds fatkais petoks. Tā, es gribu tur sākumā. Davai, dai. Magnum. Give Magnum. Explosive powders. Ļoti skaisti. Pouch. Paldies. Kas tas ir? Konfektīts. Wow. Tīrs man. Viņš tur vēl gaida. Nu tā, tas... Tas nav labi. Es atpakaļ netikšu. A, kas tas ir? A, tas ir battery pack, okay. Tad šī te nav vairāk nekas, okay. Okay, viņš aiztinās Stulis. Laikam. Viņš liekas ārā, ātri, viņš paņem battery pack, un viss. Tā, kur man jāiet tagad ir? Tur, palabi, palabi. Ej, dirs! Vai. Šīs būs hits. Nebūs. Fū, paldies Dievam. Pīs, atā! Stulbens bez zirģēnes, viņu smirdīgais. Šite, vai tas bija vienīgais spots? Šite. Laikam. Jeb nav tur. Kad es aiziešu pamēģināt, kas tur ir. Kas tas bijis, tie mēģina saprast? Ā, tas ir tās. Turpat netiek. Ok, jā, tad šis ir tev paslēdņi. Nu, cerams. Jevgeņi. Labi, labi, jā. Hovā. Oj, te būs ļaunums. Yeah, I'm alive. I lost him. Great. The subway's ready to go. We'll leave as soon as you make it back. Davai. Tak što mērķis atpakaļ tikt līdz tam tramvajam vilcienam. Ej, stīs tu! Ā, tur zombijs vēl bija jākās. Oi! Escape the creature! Paga, bet... Es nenododžoju. Aizmirsu. Kūpin! Kūpin, tur šašlik cepēja. Nē, tā gan nevajadzēja, what the fuck? Stars! Ugots! D-bands. It can use weapons? Yeah, it can use weapons. Tas bija sūdīgi, jo man vajag viņu nosist. Lai viņš nodropo čestu man. Ko tu lēji? Nu, es nezinu šī te. Ok, te kaut kam ir jābūt. Jā, saglabāt var. Oh. Ej, tu nu, what the fuck? Un saglabāts sen bija pirms šitā. Takšu tos ņemt save, load game, tas būs tāds pakāsiens. Ej, tu... Jā, 9 minūtes ir vēl pakāsīs. Ot, žēl. Tur varbūt bīvījām uzreiz vienkārši 5 item un tu viens granātu. Vajadzēja granātu uzmest un viss. Bija... Es jau nedomāju, es gribēju nu garām tiem zombijiem smirdīgiem paskriet, lai var granātu izvilkt ārā, tipa, jo nu tur čakars skrollot to granātu. Nākamreiz vienkārši liek domāt, tu jau nezinu, kad var būt, nu vienkārši tas. Ej, nu tikš bēdīgi. Ja Magnums gan jau ka bija. Tā tik brokest, what the fuck? Stulbeņ. Jūs vien... Ahriņēļi? Man ar jums nekāds saistība nav! Viņš nāk! Kur tas lohs? Kur tas lohs? Es saprotu, es saprotu. Dekt sāk, what the fuck? Tātad, man viņu jobaņīt vai nejobaņīt? Es domāju, Hold! Labāk, zūd kokos!
Viņš ārā. Viņš slīd izlaiks, es tev atvičāju, viņš slīd izlaiks. No šeienas, nē. Izlaiks no loga un viņa kā aizsagrābs. Blin, tas ir tik creepy, motherfucker! He coming! Es tu tīst, kur tu flamethrower dabūji nabag? Kas te notiks? Malets. Labi. Sūdenis ir, ko dedzinās. A, ko viņš tur dedzina, aklais? Ha! Labs tāds! Intelekt līmenis gan viņam nekāds nav! Viņš dedzina mainos! O! Tik viņš nesabro, ka metāls nedeg, bļa! Stulbais! Raupies! Nu, šitā oriģinālajā nebija, tas ir skaidrs, tur nebija nekāds construction. Tur nebija nekāda māja lielā, tur nākamā bija... Ah, un saglabāšana, jā, wow. Kāpēc? Vai tad šis bija tik grūti no viņa aizbēgt? Ka vajag vēl vienu save? Mēs tikko saglabājām. Tie, kas testēja, viņiem bija grūti. What the fuck? Generators include roof for safekeeping. Ok, tad jumtā ir kaut kādi ģenerātori. Oh, un pat tiem varēs šaut, lai paralizētu to stulbeni visticamāk, ne? Oi, jabani rod! Defeat the creature! Neredz nekāds šitos ten? Redzējai, šī bija viens. O, reku ir! Es negribu vienkārši granātu vaistot. Nāc šur, kurot! Kas ir? Flamethrowers ir pārkārs! Petuh, panāc šur! Fuel tank jāšauj! Droši vien tad, kad pārkarst. Va, nāc šur! Bah, sūdainies! Labi, sādēj. Ko nesprākst? Vai tas ir viss? Nē, vajag gaidīt tad, kad viņam pārkarst, jā. Explosive rounds, zai bīs, un man grenade launchers nav līdz. Un man shotgunam 4 lodes, brāl! Vod, tagad man liekas jāšauj bija. Pa to sarkano, fuck. Okei, bīs. Nē, es tev... Pagad tas elektrības sūts strādā? Sarkanais herb. Kur viņš bija? Nestrādā. Ībiomaķi. Tur čests kaut kāds redzē? Kūpin! Kas tas patek? Tu redzēji? Debesīs laidu. Es gribu šito... Strādā čests. Ko? Viens herbs! Es dead? Heal. Nevis čest strādā, bet elektrības sūda strādā. Okei. Nice. Nāc šurp sūdainies. Tur kaut kas vēl bija, redzē? Lods. Nāc šurp. Paga, viss? Kad viņš sprāks? Vat, nāc šurp. Šurp. Obā! Un ar shotgunu! Ir laikam. Uzspridzināju viņam. O, shotgun lodis. Viss? A, granātu! Ķer! Viss? Fars! Fuck you! Loks! Un viņa liekas no jumta lejā un nomirs un izdzīvos. Es čest gribu savāk! Nebūs rāk! Fuck! Es varēju iztikt bez granātas. Bišķi žēl. Nu ko, big boss fights beidzies, ne? Mēs spiesis?
Tik traģisks boss fights, Igori. Es Afigēl, tik traģisks. Real originālajā Nemesī viņš bija 100 reizes grūtāks. Okay. Varbūt kādam tas nepatīks, bet piedodiet, nu tā ir, diemžēl taisnība. Mēs nevaram teikt, tas ir godīgi ir fakts. Tur tik grafika bija sliktāks. Like, es nesaprotu, tad, kad viņš čeiso tevi, nu parasti tie sīni, kad nebija boss fights, viņš bija spēcīgs. Viņš skrēja pakaļ, viņš tev zvētēja un sitie, un nu, hits un tu gandrīz dead. Te, viņš reāli tik lēns ar to flamethrower, viņš tev neko nevar izdarīt, slēpies aiz kastēm vizimien. Es bišķi vīlies. Bišķi stulps. Bišķi vīlies es šitie. Nu, es domāju, ka viņam vajadzēja uztaisīt, ka viņš reāli ir. Viņam nav paredzam gājiem. Carlos, it's Jill. Do you read me? Loud and clear. You all right? Yeah. Bastard's dead. Nu, nav viņš dead. Skatāmies patiesībā acīs. Turning yourself into bait. You could have been killed. Don't start. I did what I had to. I know. And thanks. The subway's ready to go. Hurry back. Return to subway station. Kur tagad atrašanās vieta ir man tik interesanti? Originālais, atkal remix. Ok. Ir. Nu šī tāds gan... Tāds šis ir tāds standard nebija. Horror meldiņš. Nu, okei, okay, tā. Kur mēs esam? Demolition site. Labi, karoče... Man liekas, ka tur būs kaut kas, nu... Tu domā, jo? Tāds. Ar C. Tāds. tāds. okei, okay, nebija te nekā vispār. No. Ej, tu negribas, protams, lamāties, nu, bet no ko? Nelamājies. Kāds saka, es esmu vēl... Es arvien vairāk vīlies esmu šajā spēlē, jo tālāk progresē. Ja tas bija boss fights īsts tāds... Nu, tad es pateikšu tā. Jībal. PUBG bija labāks boss fights. Jā. Un PUBG ir mūsu ar games. Pajokam. Labākais games, kas ir kāda bijis. Tu man gribi teikt, es tagad varēšu braukt ar šito? Protams, ka nē. Tā autosaves? Braukt un reāli lidot ar... Va, panāciet šur, panāciet te! Vo, panāciet te! Panaču. Moši nešaut. Nešaut? Viņi neko stāk nedēļ. Viņi parasti iedzīvotāji. Tu šis nešauts no iedzīvotāji, kas randumā pieliet. Ej, stūdi. Gun shop kendo! Tā tad jā, tā ir? Karoče, jāiet šita, tur ir strupceļš, tā tad tur lūtam jābūt, skaties, te būs lūts. Tu reāli esi igrājis šito igri, jo šitas es esmu... police station. Police stations? Šis ir... Es taču tev saku, jā. Šis ir otrās daļas. Nē, nu trešajā jau arī bija police stations. Tu reāli esi igrājis šito igri. Tu reāli vārtu... Oh, kur ir lūts? Es teicu, atceries, ko es teicu tikko pirms 20 sekundēm. Pasies, es teicu, te ir strupceļš, tātad te būs lūts. Guess what, motherfucker, bitch? Šitā ir... High grade gunpowder. Gāja ar Leonu un Edo Ang, kad no viņiem uzbrukt. Paši vainīgi idioti. Ah, jā, viņš šitā gāja. Viņa gāja un gāja to gan... Ko tu atceries? Tu taisīji šo game? Skaties, nu redz, un tāpēc nu... Reku restaurants. Redz? Restaurants, jā. Restaurātori. Karoče, šitie visi varētu sanākt vienā čupā. Lai viņus var uzkūpināt ar šašlikiem. Jā, nu, man negribas lodis tērēt. Davai, ašāk. Fiksi. Tu it īpaši nāc šurp... fuck you. Sarosas! Uzcepās. Tad šitais, lai paliek te līdz mūžu galam. Līdz atombumbu uzkritīs virsū viņam. Stulbēs. Viss, ko viņš domā ir... Tāpēc viņš stāvēs uz vietas visu mūžu. Nu!
Ā, un šis restaurantā sēž. Šis pamodīsies? Nē, paldies. Šitam lūdzu nav? Nē, nav. Kūpinātais. Ok, tad te nekas vairs nav. Pse? Pse? Ha-ha-ha! Piks! Te vajag atslēgu. Kur vajag atslēgu, ok. Kāpēc, ja viņi tik ātri uztaisīja šito spēli, jau pusi no kartas viņi ielika iekšā no... Jā, jā, viņi reāli viss viens un tas pats tie paši assets game'am. What the fuck? That's the place, kur Nemesis gone waste. Ā, jā, tas bija tas spots. Ā, jā, reku construction. Viņi nolec no tās mājas un izdzīvoja. Wow. Strong game'am. Tā ir Jill. Nu, te ir jābūt magnumam, būsim godīgi. Ieroču veikals. Explosive B. Vietas nav. Ok, tūlīt būs. Ja kas, mēs šito izpivāsīsim ārā. Tu gribēji, man liekas, teikt rupjāk, ja? Nē, negribēji. Ah, ok. Tas labi, gan es nelamāties un neko sakāt. Da nē, lamājās pēd... Jā, jauni bērni. Semi auto barrel shotgun. Ļoti labi, jo nu tas nozīmē, ka... A, ko tas dos auto... Cēršies aizdiems bonus. Full auto shotgun zvūs? Allows more rapid firing while also reducing spread of for greater power. Okay. Spread samazināsies un ātrāk šaut var. Okay, tas ir pozitīvi un kvalitatīvi, teiksim tā. Bet viņš divs slotsmūks ir aizņems. A kā tu zināji? Bet viņš tāpat man neko nu neprasa. Nu, tā pagaidām. Explosive. Viņam vajadzētu paskatīties tos ieraksts ar explosiviem. Jo es neatceros, kā miksēt tos explosivus. Par explosiviem es arī neko neatceros, par lodēm tik atceros. Tabu! Shit, Jill! No way, atkal šitas. You're alright. Yeah, alright, it's a stretch. Sorry, I got a little jumpy there. Didn't know quite what to expect. No shit. Look, we're using the subway to get people out of town. You in? Subway. Well, that's good thinking. Yeah, when we get out, there's gotta be a lot to do. We could use a man of your skill set. What's wrong? Nothing. Just bad timing is all. Yeah. Look, don't worry about me. I'm gonna make other arrangements, okay? You better. You're the best gunsmith around. Oh, no. Don't do anything stupid. Oh, that's your job, right? Riven smoke. What the fuck? Take care, Jill. Gross smoke, sievieti. What the fuck? Gribētu zināt modelis. Service alley out in front of the shop, okay? The keys hanging on the wall. Okay. Okay, okay. Chests, kur ir? Man chests vajag, rekus. Tā, šito mēs te. Iedomājies, tur iedeva explosive rounds vēl, un es to nemesu ar pistoli nošau, ja? Vienu shotgun lodi. Ja? Nu, un granāti vienīgi stēļ. Tātad, principā, explosive rounds ir, useless. Tik disappointment. Ej, tagad seši rounds tur. Paga, man ir high grade vēl. Pilns ar zaļajiem. Nav high grade. Kroč, vajag par explosive roundiem paskatīties. Information. Files. Lai arī ko tas nozīmētu. Explosive rounds. Liekas tas bija? Kurš? Augstāk. Nē, te nē. Nē. Tas pa herbiem. Nē, no crafting guide tur augstāk ir. Tas pa tiem sūdiem. Oh! Explosive rounds parastie. 2A. Nu, tos mēs netaisīsim. Mūsarus mums nevajag. Flame rounds A plus B. Acid B reiz 2. Tātad mums acid jāfokusējās. B plus B jātais. Ja nu būsim godīgi.
B ir visrētākie, tad es pieļauju, ja abus samiksē, tad tas ir stiprāk nekā jā. Cits kaut kas. Kurš ir B plus B, jā. Teorētiski jau varētu kaut ko uztaisīt. Arī, kur tieši... Vienu raundu var uztaisīt. Jā, vismaz paskatīties, kā izskatās. Acid rounds. Trīs gabali. Skābes. Nezinu, ko nozīmē acid, bet lai ir. Kā? Acīts. Acīts? Ok. Tu nezinu, kas tas ir? Slimība kaut kāda? Nē, tas viņš čipā... Es zinu, es atceros, bet es nevaru tev pateikt. Jā. Ok, acīts. Nu es ticēšu jau. Un tas slāk, tas ticīgs. Dievam var tic. Jā. Respekt pa to. Pagai es visu savācu, ja? Nē, nav. Jā, atslēdziņa. Un tad to atslēgu visticamāk tur ārā var izmantot, paga, kur viņa bija šī te. Kendo gate, gate key! Kendo gate! Ok, un tad mēs ieliekam šite un saglabājam un visticamāk beidzam sēriju. Diemžēl, jāsaka. Man negribas, ja godīgi beigt vēl. A cik tur ir? 41. A, man atmiņa datorā, es nezinu, nu davai, paga, paskatīšos, cik ir. Cik palika vēl. Negribētos, lai nu beidzās atmiņa. Pagai, es saglabāju. Nezinu, vai es saglabāju. Oj, 60 gigi palika. What the fuck? Nē, nu vēr, bišķiņi vēl. Bet problēma, nu vēl, ja nu tur tas pots aizņems, kad 20 minūtes tagad. Jāceka, ka būs seiviņš, un mēs vēl. It's alright, Pumpkin. It's alright. That's a good girl. Viņš viņu noēdīs. Nē, viņa noēdīs to čuvaku. Nu, fūteri. Sad. Tā, no ko maucam tad te? Kulpināšanas māja. Teoretiski jau es varu atskriet atpakaļ, kad vajag saglabāt. Cik glūdi iegājās iekšā atslēgu caurumā. Šis atzims stabili. Suvais faker. Ne League of Legends player. Ej, gulēt atpakaļ! Tu redzēji, cik viņš krīpī cēlās, kur... Ej, gulēt, tev saka! Stulbens. Kas tu... Oh, šis kropas, es nezinu, ko ar šitiem darīt, reāli! Man liekas, pakausījās šeit, ko varēja redzēt. Nu ko? Sniper Elite Game Master 2018. What the fuck? What the fuck? Viņš man liekas, ir jāšau, iegūrīt. Jā, viņš, jo tad, kad viņam pietuvojās, tad viņš, ķipa, uztais to armoru, ķipa, virs un vicinās apkārt. Tad nevar nošaut. Pagad te augšā tikt jau nevar. Nē, tur mums ir priekšā. Okay. Nu. Cik diezes lodis tikko izveisto, jā? Nu. Minēsim. Dah. Saglabājās tikko. Nu skaist māja, protams, nav vainas. O, kas tos? Handgun ammo! O, kur tas ir? Tas ir sākums no... Sabestan... Pagāpēc te sarkans rādās. Handgun ammo 15. Nu, mēs tur būsim atpakaļ, tas ir skaidrs. Ā, te visticamāk pa šeien būs un kaut kur te vēl, jā. O, kur pa listeišu? Uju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 j
Ārā iet. Kāpēc viņš pēc facehuggera izskatās no aliens? Kā, nu viņi ieši, nu tie čoki, viņi ieši rīmē, ka domāja, tas ir kaut kas jauns un domāja, uj, baļaģi, tā taču bija facehugger. Tāpat jāatstājam. Kā viņš zināja? Vot šis ir īstais struggles, nevis nemesis. Nemeš bērniņ. Davai, uzreiz, izpīko. Čo? Stūga. Kāpēc šitie ir tik grūti, es nesaprotu. Moš nepareizi kaut ko dara, moš kaut kāda cita taktika jāizmanto pret viņiem ir. Okei, okay, tas veda tur.
Ja te būs vēl viens ceļš, es būšu bēdīgs. Man liekas, ka te būs ilgs ceļš līdz seivam. Oi, bet kasti ir gan labi. Un random istabā pie pensionāriem kaut kādiem būs ieroči kreits ar magnumu, skaidrs. Tas būtu funny. O, atslēgu var dzēst ārā. Nu, nu. Ai, taču man nevajag tavs sūdainos eksplodus, labāk magnum rounds man iedod, no, tu mīksti mais. Mīksti mais. Jā. Ok, tas ne, nu, vismaz jauns termins ar tajā līdz galvās. Ir jauns termins, jā. Jā. Man liekas skaits, kas lūtām būs padarījumā. Nu, ne, varbūt. Nē, nē, taču. Reāli te būs pilnīgi mierīgi, šis tā palika pa RPG game. Es ākstījos, es liek... Rocket launch! Rocket launcher? Really? Dodge dodge! Бля, бугура ебали! Что ты, сман, крыш... Крыш, пана, шуп урон! Пана, шуп суд цауром, бля! Nu labā, zombiju uztrausam. Pohuj pa to zombiju. Viņš nenā. Davai, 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 nāc. Krči, sahīloties vajag. Ui, danger. Es domāju, gan ar rocket launcher mugurā jāblies. Tas ir pakaļā. Kas ir? Patīk pa seju? Nodropo, nodropo, chest. Tu dead? Nav chest. Sāp, ne? Sāp? Es tikko granāti iztērēju! Cūk, kas ir maiss saplīs, jā? Apsvilinātais. Kas tas par rocket launcher vispār, what the fuck? AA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 
Es... jābeidz sēriju, fuck it. Visu. Paldies jums, okay. Ka jūs skatījāties. Jā, šitā mēs noslēgsim. Nav jēgas, tur tālāk nebūs saglabāšana tāpatās. Un mēs izveistojam divas granātas bez jēgā. Ja godīmā šī liekas, šī bija action-packtākā epizoda šim. Bet atvietas nospies laika pulgu. Jā. Tiekamies nākamreiz. Šitas urots... jābēg prom no viņa un jā. Tas ir bēdīgi, ka tu nevari zināt, kad viņš dropos, kad viņš ir jāsit nost un kad prosta vajag bēgt prom no viņa. Jo, nu granātas ir svarīga manta šajā spēlē. Jo, jā, jūs tā nejokojiet. Stulbie Capcom, ko jūs darīt? Jā, pīsiņš.